Katra trešā sieviete Latvijā ir cietusi no vardarbības, un šie dati ir kliedzoši. Latvijā arī visaugstākais sieviešu slepkavību rādītājs. Četras sievietes no 100 000 mirst visbiežāk no partneru rokas. Lai aktualizētu šos jautājumus, šodien dienas vidū Vecrīgā notika skaļš gājiens. Tā dalībnieki atgādināja, ka vardarbība mīl klusumu, bet pat tikai aizdomu gadījumā par vardarbību noteikti ir jāziņo. Un plašākā ir Skīnces reportāžā. Gājiena dalībnieki atgādina, ka joprojām valda priekšstats, ka tas, kas notiek ģimenē, tam jāpaliek ģimenē. Un joprojām tiek vainots pats upuris, kas visbiežāk ir sieviete. Bieži mēs dzirdam to, ka nu, sieviete pati ir vainīga, viņa izprovocēja, ja viņa tā neuzvestos, vai arī kāpēc ar tādu dzīvo, kāpēc ar tādu aprecējās. Nu, ir jāsaprot, ka tas viss nav tik viegli un psiholoģiski tās sievietes no sākuma tiek, teiksim tā, pielabinātas, ka viss ir kārtībā attiecībās. Toties pēc tam aizvien vairāk un vairāk tas izvērs. Ļoti bieži tas priekšstats ir, ka vardarbība ģimenē vai vardarbība sievieti nozīmē zilu aci, bet tas var nozīmēt arī ļoti daudz, ko var nozīmēt finansiālu kontroli, izolāciju no draugiem, pazemošanu, seksuālu vardarbību, ko no malas būs grūti pamanīt. Es pazīstu sevi bērnībā. Bišķiņ bija cietis, protams, no ģimenes, bet no ģimenes draugiem. Bet jā, tas bija paslēpies kaut kur slikti dziļi ģimenē. Jā, pret sievietam es redzu, ka ļoti daudzas vienkārši baidās par to runāt, bet nu, kad tu pajautā, tad tiešām atklājās tāds ļoti nepatīkams patiesības. Latvijā katra trešā sieviete cieš no vardarbības, un mums ir diemžēl arī vislielākais uz cilvēku skaita koeficients ar sieviešu slepkavībām. Sieviešu slepkavības lielākoties ir tieši no partneri, intīmā partneri vai vīra rokas. Mums tas ir 4,1 uz 100 000, kas ir ļoti, ļoti daudz, un līdz tām slepkavībām noved tieši tas, ka nav efektīvas dienas sadarbības. Pandēmijas laikā vardarbības gadījumu skaits ģimenēs pieauga. Tas saistīts ar izolētību, alkohola lietošanu un spriedzi. Sliktā ziņa, ka pat ir iepriekšējā gada atskaitē drusku pat ir palielinājies to. Tad policija netiek galā, jo projām nespēja palīdzēt. Nevar ieiet iekšā ģimenē. Katrā policija var ieiet tikai tad, ja ir ziņojums. Tāpēc manā skatījumā jau upuriem arī pašiem jābūt anonīmiem telefoniem. Vairāk jāstrādā tai virzienā, lai zinātu, kur. Arī mītiņu un gājiena dalībnieki atkal un atkal atgādināja, ka tā ir pilnīgi katra atbildība. Neklusēt, bet zvanīt policijai, ja viņš kļūst par liecinieku vardarbībai. Vai ja ir aizdomas, ka kādam dara pāri. Latvijas statistika rāda, ka pat viens šāds zvans var glābt dzīvību. Aiki Incēns Kupčs, Latvijas televīzija.